mūsu dzīve ir ļoti fragmentēta, arī vēsture ir ļoti fragmentēta. Un grāmatas un zināšanas ir tas, kas palīdz mums vispār uzturēt kaut kādu priekšstatu par cilvēku kā nepārtrauktību, mūsu kultūru kā nepārtrauktību. Un, lai gan tas varbūt ir naivs un ilustratīvs veids, kā to parādīt, ja sastāties rokā un nodot grāmatas no rokas rokā, bet tik un tā, tas tieši to arī simbolizē. Un man ir, piemēram, ļoti interesanti, kas man stāvēs blakus, kas būs tas cilvēks, kas iedos man to grāmatu un kam es viņu iedošu tālāk. Mums kaut kādā ziņā uz tām 15 minūtēm viņš būs mans tuvākais cilvēks, ja mēs, tas vairs starp mums nav šī pārāvuma. Tas palīdzēs arī mums izjust, ka Latvijas kultūrā nav šī pārāvuma. Divi prāti. Viens prāts ar otru satikās uz laipiņas par upi. Viens prāts par otru brīnījās un izsacījās strupi. Viens prāts ar otru badījās uz laipiņas par upi. Tie abi upē ievēlās, jo abi bija glupi.